Eiropas Savienības valstīs statistiku sagatavo divas sistēmas – Eiropas statistikas sistēma un Eiropas centrālo banku sistēma, kuras dalībniece ir Latvijas Banka. Latvijas Banka vāc un sagatavo statistiku, kas galvenokārt saistīta ar finanšu jomu. Šī statistika nepieciešama gan pašas bankas uzdevumu izpildes nodrošināšanai, gan citām Latvijas un starptautiskajām institūcijām. No vienas puses, jā, Latvijas Bankas statistika ir līdzeklis savu uzdevumu veikšanai. No otras puses, mēs varētu raudzīties kā uz valodu, kurā Latvijas Banka un kādā veidā Latvijas Banka informē Latvijas sabiedrību, ārējo pasauli par to, kas notiek mūsu Latvijas tautas saimniecībā un it īpaši finanšu sektorā. Latvijas Bankas sagatavoto statistiku izmanto piemēram Latvijas Republikas centrālā statistikas pārvalde, Valsts kase, Finanšu un ekonomikas ministrijas, Starptautiskais valūtas fonds, Starptautisko norēķinu banka, Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācija un, protams, Eiropas centrālā banka. Kvalitatīvi, saulēcīgi statistiskie dati ir ļoti, ļoti būtisks priekšnoteikums vienots politikas veidošanai, kā arī vienots monetārās, ekonomiskās un arī struktūrālās analīzes veikšanai, gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā. Latvijas Banka regulāri kopš 2000. Gada sagatavo arī vienu no svarīgākajiem valsts statistikas kopsavilkumiem – valsts maksājumu bilanci, kas kopā ar citām statistikas jomām ļauj novērtēt valsts makroekonomisko situāciju. Tā informācija, kas ļauj ekonomiskās politikas veidotājiem saprast, kur te mēs esam šodien, vai mēs šodien dzīvojam labāk vai sliktāk par vakardienu. Tāpat saprast arī kaut kādas struktūrālos procesus, kas notiek tautas saimniecībā, kas mainās, kāda ir dinamika. Un attiecīgi balstoties uz šo informāciju, pieņemt ekonomiski pamatotākos lēmumus attiecībā par nākotni. Latvijas Bankas ilgadējā starptautiskā pieredze statistikas jomā, kā arī veiksmīgā darbība Eiropas centrālo banku sistēmā un eurosistēmā apliecina, ka statistika, ko sagatavo Latvijas Banka, ir bijusi un būs svarīga ikvienam datu lietotājam. Tā pieejama visiem interesentiem Latvijas Bankas interneta vietnē sadaļā Statistika.